Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā Babītē uzziedējuši rododendri. Vienai no šķirnēm dots nosaukums dziesmu svētki par godu dziesmu un deju svētku tradīcijai. Plānots, ka tuvākajās nedēļās ieskandinot svētkus, tie tiks iestādīti vairākās pilsētās Latvijā. Dziesmu svētku nosaukums dots vienai jau radītajai selekcionāra Riharda Kondratoviča radītajai šķirnei. Tas ir bagātīgi ziedošs vasara zaļais rododendrs ar koši oranžas krāsas ziediem, kas izplaukst jūnija sākumā. Mēs izvēlējāmies tādu skaistu ar oranžiem ziediem, ļoti bagātīgi ziedošu un lielu augumu tādu ražanu krūmu, kuram ir ļoti laba ziemcietība, tāpēc viņu var stādīt pa visu Latviju. Nu, un tā mēs nolēmām viņu nosaukt par dziesmu svētkiem. Siltā laika dēļ rododendri šogad Babītes botāniskajā dārzā uzplaukuši nedaudz agrāk. Pēdējos gados radītas daudz jaunas šķirnes. Šogad plānots reģistrēt arī šķirnes ar Latvijas pilsētu nosaukumiem Brocēni, Kandava, Līgatne, Talsu un Turaidas roze. Bet pērn par godu Ukrainas varonīgajai cīņai tika radīta šķirne Slava Ukrainai, kurai ir koši dzeltena ziedi. Rododendriem, lai izveidot jaunu šķirni, tas nepieciešām aptuveni 12 līdz 15 gadi. Un tāpēc nav tik daudz to selekcionāri, tīpaši Latvijā mēs esam vienīgie, kas ar to nodarbojās un Baltijā visā. Un paši mēs esam izveidojuši 140 jau šķirnes. Babītes botāniskajā dārzā ir apskatāmas 45 dažādas rododendru šķirnes. Tiek prognozēts, ka krāšņie ziedi priecēs apmeklētājus līdz pat jāņiem.